Dievs nes pavairošanu, pamācību, gudrību, dāvanas. Šis ir tas gads, kad ir auglība, kur redzēsim, ka Dievs apmeklē. Tu redzēsi Dieva roku savā dzīvē, saskaņā ar viņa gribu, saskaņā ar to, ko viņš tev ir jautājis darīt, un tu to darīji slepeni. Jāzeps tika trenēts un sagatavots pabarot visu nāciju, caur nelaimi, caur nodevību, caur dažādām situācijām, sezonām viņa dzīvē. Dievs viņu formēja un veidoja viņu par cilvēku, kādu viņam vajadzēja būt. Tu varbūt ej cauri tagad kādām nelaimēm, un tu saki, Dievs, kur tu esi? Dievs, kad ieņems vietu tas, par ko tu esi man teicis? Mēs esam augustā un mēnesis drīz beigsies. Tu saki, kad Dievs šīs lietas piepildīsies, par kurām tu esi teicis? Tev jāuzticas Dieva garam un jādodas tur, kur Dievs tevi ved. Par augustu mēs runājām, ka Dievs neaizmirsīs, un šīs ir mēnesis, kurā tu zināsi, ka Dievs nav tevi aizmirsis. Žēlastība pārvaldīt to, ko Dievs darīs un ko Dievs ienesīs tavā dzīvē. Daudzas reizes redzam atlikšanu, vai lietas neiet pēc Dieva vārda saskaņas, vai tu atkrīti soļus atpakaļ. Tas nozīmē, ka tev vēl nav atļauts rakstura dēļ, lai spētu pārvaldīt to, par ko tu lūdz, pārvaldīt to, ko Dievs grib tev atnest tavā dzīvē. Tev jābūt spējīgai pārvaldīt, tad, kad tas nāk. Jāzeps tika trenēts, lai spētu pārvaldīt nāciju, tautu. Tu varbūt domā, kā es varu pārvaldīt apsolījumus, ko Dievs man deva. Tu zini apsolījumus, jo Dievs tev to deva caur pravietiskiem vārdiem, rādīja caur sapņiem, vīzijām, un bija noteiktas rakstu vietas, ko lasīja, un tās pārņēma tavu sirdi, tā it kā tu redzētu sevi rakstu vietās. Tā Dieva balss runāja ar tevi. Tev jābūt spējīgai to pārvaldīt. Neskaties, kā to pārvaldīs, esot šī brīža situācijā šodien. Dievs var lietot tavu šodienu, lai pārvaldītu rītdienu, noliekot testus. Žēlastība pārvaldīt to, par ko lūdzi Dievam. Žēlastība pārvaldīt atvērtas durvis. Žēlastība staigā tajās lietās, lai pārvaldītu. Ja nespēsi pārvaldīt, tad tu to zaudēsi. Tu lūdzi Dievam par laulību, žēlastība to pārvaldīt. Lūdz par finansēm, žēlastība tās pārvaldīt. Aizraujoši iekāpt tajās lietās, bet vajag pārvaldīt tās lietas. Dažreiz ir atlikšana šīm lietām, dažreiz lietas pazaudētas procesā. Sāc ar daudz, bet beidz ar mazumu, jo nav spēja to pārvaldīt. Esi uzticīga tam, kas tev ir. Ja labi pārvaldi, tad Dievs pievienos vēl klāt. Pievienos klāt, kas investē. Zināt, kā pārvaldīt. Zināt, kā pavairot. Zināt, kā lietot. Zināt, kā lietot, ko Dievs tev dod.